Sloboda, Poguļanka, Mežciems. Es viņu sauktu Daugavpils ēdenes dārzs. Vieta, kura veldzēja pat dzejnieku, mākslinieku sirdis. Cilvēki, kuri šeieni brauca, lai izjust dabas burvību. Starp citu, no visas arī pasaules. Šodien pieskarsimies un sapratīsim šīs vietas maģiskumu. Tātad, dārgie, ekskurss Mežciemā. Agrāk tās bija grāfu plāteru zemes. Šī skaistā upes mala netālu no Dinaburgas cietokšņa piederēja Līksnas muižai. Vieta bija tik skaista, ka te mīļuprāt atpūtās baudīja dabu daudzi pilsētnieki. Tādēļ šai vietai radās nosaukums Poguļanka. Šo nosaukumu daudzi tālās pilsētās uzzināja tad, kad Jans Plāters 19. Gadsimtā 80. Gados te izveidoja kūrortu. Tepat līdzās bija skaisti priežu meži, kur gaiss spirdzināja elpu un ļāva nogrimt vēja spēlētajās simfonijās. Tepat blakus bija mazi ezeriņi, kuru dūņas, kā atklāja kūrorta ārsti, ir īpaši noderīgas dažādu ārīgu un nervu slimību ārstēšanai. Starpkaru periodā Poguļanku pārsauca par Mežciemu. Te līdzās izauga jauna dzelzceļa stacija, grēzna, mīlīga, veidota tam laikam atbilstošā arhitektūrā. Iedomāsimies, ka mēs esam pasažieri, kur izkāp šajā stacijā un laipni zinošs gids sāk viņiem savu stāstījumu. Zirgi, ormaņi, cilvēku čalas. Dzelzceļa stacija Mežciema sasēja rietumus ar austrumiem. Šajā vietā cilvēki brauc veldzēties, lai izjust Mežciema burvību. Šī simboliskā vieta, kuru mēs pazīstam kā Mežciema dzelzceļa stacija. Atrodamies ļoti saudabīgā vietā. Mežciema ekskursu mēs sākam no purva. Ir divi varianti, vai nu nomaldījāmies, vai meklējam patiesību. Purvs kā sākums stāstam par Mežciemu. Irēna, tu esi tas cilvēks, kura ir gatava atdot savu sirdiekšu Mežciema un šo ideju kultivēt. Un pats galvenais, lai šis vārds un Mežciema skaistums joprojām dzīvo. Kāpēc sākotnējais punkts ir šeit purvā? Mežciema, jeb Poguļankas dūņas, jeb dubļi, kā viņas agrāk sauca, bija ārstnieciski. Tos ieguva Trikārtu ezerā. Un leģenda vēsta, ka Silamalā dzīvojas velns. Vecs tāds pusaklis, puskurls. Bet tad, kad viņš ieraudzīs, ka Silu klīst grāvs Zībergs Plāters, viņam tas nav paticis. Un kad viņš ir uzzinājis, ka viņš vēlās uzbūvēt kūrortu Silā, viņš strikti noteica laukā no manas muižas. Zībergs nepiekrita tam vienreiz, otrreiz, bet trešoreiz piedāvāja velnam uzspēlēt acīti. Ar grāfu. Ja vinnē velns, visas ēkas, kas atrodas upes krastā Silā, savāc velns. Ja vinnē Zībergs, tad visu velna bagātību savāc Zībergs. Velns padomāja, na kurš trakais tad spēlēs kārtis ar velnu. Nav bijis tāds cilvēks, kas vinnē velnam. Domāts, darīts. Nu, tā kā velns bija pusaklis, viņš kārtis, jā. Kārtis bija tu kaut kā. Tu gribi piedāvāt un uzspēlēt jā. Kārtis? Jā. Aiziet! Kārtis ir tās, kuras samā laikā vēstot leģendai izšķīra šīs vietas likteni. Tad nu vai nu kārtis spēlēsim, vai kārtis mums palīdzēs saprast šīs leģendas būtību. Vai tev ir gājiens? Dāma! Un? Dusmīgs velns met trīs kārtis ap zemi ar tādu spēku, ka tajā izveidojās, ka tajā vietā, kur nokrita kārtis, izveidojās trīs mazi ezeriņi. Un saka Zībergam Plāteram, caur šiem ezeriem, caur šo visu tu kļūsi pasakaini bagāts.
Velns silā vairs nav manīts, bet Zīberga plātera bagātība kļuva ar katru gadu arvien lielāka un lielāka. Patiešām pateicoties dubļiem, ja pateicoties ārstnieciskajām dūņām. Tātad nu vienkārši jautājums. Tie cilvēki ir ieradušies mežciemā un basām kājām gājuši uz šajien uz šo purvu un šeit tā kā gozējušies šajā purvā. Vai kādā veidā tehniski viņi tomēr tikuši pie šīm te leģendārajām dūņām? Kā tu iedomājies, ka 1900. Gadā dāma skaistos garos bruņķos ar trim apaksvārkiem, milzīgu cepuri galvā, gozējusies te dūņās? Tas būtu skaists kāds. Nu, protams, ka nē. Bet? Zirgu pajūgi, milzīgas mucas, tas bija roku darbs, diezgan smags, dūņas lika mucās un zirgu pajūgos veda uz sanatoriju. Tātad šī loģistika galvenokārt bija jau saslēgta atkal ar tiem pašiem ormaņiem un zirgiem, kuri piegādāja šīs leģendārās dūņas uz pašu mežciema sanatoriju. Skatītājs ir pārsteigts rokās man tās leģendārās mežciema dūņas, kuru dēļ man cilvēki no Sanktpēterburgas un citām vietām brauc uz šejieni. Leģendārās mežciema dūņas. Patiešām dūņas ir leģendāras, jo tās ārstēja, tās bija ļoti populāras, un pateicoties šīm ārstnieciskajām dūņām, cilvēki no bijušās Padomes Savienības brauca, un kūrorts bija pārpildīts zēla un plauka līdz pat 1992. Gadam. Tas nozīmē, ka dažreiz mēs meklējam brīnumu Turcijā, Ēģiptē, Abu Dabi, dārgie, viss ir īstenībā te pat blakām. Tikai jārunā par to, jāatsvaidzina un pats galvenais jālieto. Latgaļu zemes brīnums – mežciema dūņas. Mežciema skola 39. Gads ir tas gads, kad viņa ieraudzīja saules gaismu. Uz skolas atklāšanu bija ieradies pats Ulmanis, apzinoties latviskās vides izveidošanu šeit. Jo tieši šajā skolā krievu bērni varēja mācīties latviešu valodu. Labs sākums gaismai, izglītības gaismai. Bova bija tā, kura mācījās šeit 90. Gados. Es varu pateikt tikai vienu. Brīnišķīga atmosfēra, bet visdrīzāk meitenes tavas draudzenes no pilsētas teica, kāpēc tu nebrauc mācīties uz centru ģimnāziju vai nu skolu? Tu biji meža skolā. Kā tas bija sajūts? Deic, Māri, paskaties apkārt tāda atmosfēra. Pa logu var skatīties, kā putniņi dziet. Tā dabas mācība bija perfekta, jo mēs varējām iet ārā skatīties un vērot, kas notiek apkārt. Un, ja godīgi, kad man palūdza padalīties ar atmiņām no šīs skolas, man šķiet, ka tā ir absolūti perfekta vieta, kur uzsākt skolas gaitas. Tu jūti mežciemu, tu dzīvo mežciemā. Jā. Mežciems tevi neatlaiž. Citreiz tu atbrauc vienkārši nostājies pie šīs skolas. Tieši tā. Kādas pārņem tevi sajūtas? Ir siltums? Vai tu jūti skolotāju skarbumu, kas savā laikā visdrīzāk bija arī šeit? Nē, bija ļoti mazas klases, bija pieeja praktiski individuāla. Mēs mācījāmies, mums bija 10 kādi skolēni laikam. Un es pilnīgi atceros to ģimenisko sajūtu, un pie tam tu iegūsti zināšanas. Tu viņas vari redzēt. Tu vari iziet laukā, un iziet ja tev stāsta par priedi, tad priede tev ir blakā. Ir ja blakas, tev stāsta par vāveri, tu attaisi logu un vari barot vāveri. Tieši tā, jā. Un sporta stundas, kad tu ziemā vari aiziet un paslēpot ar visu klasi, nu tas bija vispār fantastiski. Un kad vasarā, ne vasarā, bet kad siltākajā laikā mums bija pārtraukumi, mēs gājām ārā un skraidījām pāru. Tāds gaiss, tādas sajūtas pilnīgi. Jums ar meitenēm šeit pat blakā mežiņā bija kaut kāds štabiks, uz kuru jūs varējāt aiziet. Nu, teiksim, izrunāt kādu noslēpumu un varbūt arī uztaisīt kādu nedarbu. Nu, ja tālu prom mums neļāva, protams, drošības apsvērumu dēļ, bet nu, varēja skraidīt šeit pa visu teritoriju, kaut kur jau mīļākās vietas bija, kur kaut kādi lazdu riekstiņi, kaut kādi sābelītes te blakus bija, tur jau varēja kaut kā kopā pabūt un papļāpāt. Jā.
Tā ir liela burvība. Mūsdienu kontekstā mēs bieži runājam par ekoskolu, lai jaunieši brauc un jūt dabu. Kā mēs gribam, lai bērni maksimāli pieskarās pie tās? Dārgie, dariet visu iespējamo, lai šī vieta, kura ir īstenībā 100% radīta tam, uzņem 3. 4. helpu, jo daba dara visu iespējamo, lai ienāktu iekšā šajā Mežciema ekoskolā. Tagad atbrauc uz Mežciemu, lai doties eleganti izjādē, bet lielākā opcija agrāk bija Mežciema sanatorijā dabūt īstu zirga pienu. Bez šaubām tas bija kumises, bet nebija vienkārši tāpat. Bija zirgi, kuri domāti bija tieši kumises laukšanai. Un bija vīrs, kas bija atbraucis no Tatarstānas, kas par to arī domāja. Tātad ne tikai izjādes tagad Mežciemā, bet šis te elegantais dziedinošais dzēriens ar nosaukumu kumis. Bija sastopams šeit, Mežciemā, Mežciema sanatorijā. XIX. Gadsimtā arī Latgalē sāka veidoties kūrorti. Pēc Bādenes vai Druskininku parauga domāti augstākajām šķirām, kuri te var gan uzlabot veselību, gan jauki pavadīt laiku un pabūt interesantās kompānijās. Par Paguļankas tagad Mežciema kūrorta dzimšanas gadu uzskata 1883. Te ārstēja ar kumisu, kas bija tolaik modīgi. Te bija gaisa vannas, moderna tehnika, labi speciālisti, ārsti, kuri beiguši universitātes ar izcilību. Uzlabot veselību šeieni brauca cilvēki no Sanpēterburgas, Maskavas, Varšavas un Rīgas. Šī sanatorija īstenībā bija dzīves avots visam Mežciemam un arī Daugavpilī. Jums, kā mazai meitenei, varbūt arī basām kājām bija iespēja šeit skraidīt, vakaros klausīties koncertus, dzert savā laikā minerālu ūdeni un izjust šo te atmosfēru. Jā. Kāds bija tas laiks, kad sanatorija strādāja? Ar vienu jautājumu man līdz asarām. Jā, tiešām esmu izjutusi visus tos laikus, jā. Jo esmu te dzimusi, esmu augusi, arī vecmamā un agrāk ierādi arī nāk no šitās puses. Ja? Mamma man strādāja sanatorijā, tāpēc es savu bērnību praktiski pavadīju šeit. Mēs dzīvojam netālo un var teikt, ka es katru dienu skrēju šeieni. Es zināju, kas ten notiek, protams, uztveru pa savam kā bērns. Nu tā. Kā bija? Jums bija tāda sajūta, ka visas dzīves epicentras ir tieši šeit, jo šeit atbrauca cilvēki no Rīgas, no Sanpēterburgas, no Maskavas, un viņiem tā bija tradīcija, viņi katru vasaru šeit ieradās. Jā, tas tiešām tā bija, tas bija centrs mūsu, Mežciems bija slavens, es domāju, ne tikai mūsu pilsētā. Es zinu, daudzi cilvēki lepojās, ka viņi te ir bijuši, ja? Un viss grozījās kaut kā, viss, kas notika, grozījās ap to sanatoriju, jo bija, cilvēki bija te nodarbināti daudzi brauca atpūsties. Nedaudzām sanatorijām ir sava garša. Mežciemam bija sava garša, jo jums bija tā iespēja nokasturēt Mežciema ūdeni, ko sauca par gāzēto ūdeni. Jā. Kāds viņš bija? Sērūdens, gāzētais ūdens? Viņš bija sērūdens, bērnībā man viņš ļoti nepatika. Aha. Bija vannas ar sērūdeņu radi, man kā bērnam tas likās, viss man tas nepatika. Bija burbuļi visas tās ekstras, kas tagad ir bērnībā, es to uzsveru savādāk. Jā, tagad es bet domāju, jo tās... Bet viņām bija jāatgādina ļoti dziedinošs spēks, jo cilvēki īstenībā uz šeien iekš tā arī brauca. Protams, tas tā arī bija. Jā, vienkārši kā bērns es to nespēju to novērtēt. Tie cilvēki, tās mājas, koka arhitektūra, kas ir apkārt ap Mežciema sanatoriju, es kā saprotu, tajā laikā varēja nomāt, un cilvēki palika arī tajās mājās, un tad gāja uz sanatoriju, vai visi galvenokārt izmitinājās šeit? Nē, daļai bija cilvēki, kas izmitinājās pašā sanatorijā. Un viena daļa cilvēku, un bija ļoti daudz tādu cilvēku, kas dzīvoja citu cilvēku mājās, vienkārši īrēja un arī
vietējiem iedzīvotājiem, protams, tas arī bija arī papildu ienākumu avots. Es zinu, ka mežciema vārds jūsu sirdī ir tik ļoti dziļi, ka visdrīzāk tagad ejot cauri un redzot šo te stāvokli, kurš prasās pēc atjaunošanas. Piedodiet, es jautāšu, kādas ir sajūtas tagad? Oi, sajūtas ir tādas, ka es, godīgi sakot, cenšos neredzēt to, kas notiek, jo tas ir šausmīgi bēdīgi. Ja? Mums ir cerība, ka mūsu cilvēki, kas atbild par šo jautājumu pieņemšanu, darīs visu iespējamo, lai Daugavpils vārds spodrinātos joprojām un atkal ar mežciema sanatorijas prizmu. Mežciems! Un var teikt svētīgs mežciema ūdens par viņu klīst leģendas. Un jo vairāk, vēl tagad cilvēki no Daugavpils apkaimes brauc uz šejieni, lai šajos avotos atrast šo maģisko, burvīgo ūdeni. Šis krāsas slēp noslēpumus šeit avotu ir ļoti daudz, par kuriem mēs esam dzirdējuši, bet cik īstenībā viņi ir, nezin neviens. Garša ir lieliska. Mihail! Tu esi īsts patriots mežciema, kurš gatavs par viņu stāstīt visu. Un zini tādas nianses, par kurām citi nezin. Kaut ko par avotiem. Rodnikov u nas здесь очень много. И они очень вкусные. Вода исключительная. Вот наглядный пример только что. Выпили мы и пьем ее до сих пор. Поэтому очень берег этот плачет, и Рodnikov дает нам силу, радость нам дает всем, кто здесь живет. Мы ставим родники, и здесь их больше 40 штук их было в свое время. Но это слишком много, мы освобождаем, ну, здесь. Прекрасный берег, очень спокойный. И в свое время здесь стояли родники, прямо вот строились на родниках беседочки такие. Они в районе вот, вот санатория там стояли, я как сейчас помню, еще при моей этой самой жизни. Эти родники, беседка, посредине скамеечки, круглая. Родничок бьет, вода стекает, шуршит немножко, успокаивает нервы. Люди сидят, отдыхают на берегу, через родничок стекает вода в Даугаву, в нашу Двину. Мы сидим там, отдыхаем. Поэтому здоровье всех было очень хорошее. И дай Бог каждому, кто там приходил, кто сидел. И тем более, что сейчас очень много таких мест, которые заросли уже. Берег немножко запущенный. А остаются родники, мы ими пользуемся и сейчас. Tad mēs varam teikt tikai vienu ar Mihailu. Brauciet un izbaudiet tīru sajūtu. Mūsdienās mums tik ļoti ir nepieciešama dvēseliska tīrība. Šis ūdens, mežciema ūdens, viennozīmīgi mums to garantēs, jo sajūta ir patiešām lieliska. Šeit dzīve agrāk sita augstu vilni, jo, kā tu man pats stāstīji, savā laikā šeit cilvēki brauca pārpārēm no visas Padomju Savienības un ne tikai. Stāsti par to laiku. Kādi bija šie cilvēki? Ну, сюда приезжали люди со всех сторон, со всех краев. Здесь были и Таджикистан, и Узбекистан был даже. Это такие страны, которые редко где попадают. А много приезжало из России, это самое, Литвы, Латвии, с Эстонии даже были, где вот там климат вроде бы нормальный. Но нет, люди едут сюда, потому что здесь грязелечебница была большая, грязи лечили. Нервы успокаивали в основном. На лодках катались здесь, на Двине, на этой прогулочной были. И очень хорошая, как вам сказать, аура такая была хорошая. Потому что люди, приезжая один раз, много приезжали еще не один раз, многие. У меня, например, с Мурманска семья отдыхала. Они года 4 приезжали, она учительница, он учитель тоже. То же самое отдыхали, им очень нравилось. Они в санатории брали курсовку, потому что санаторий
мол, возможности имел где-то 250 человек коек. Ну, а в летний период приезжали уже курсовочники, как называемые. Поэтому они снимали жилье. Ну, мы старались им угодить, конечно, немножко зарабатывая этим для, на житье. Mēs gan citreiz daugavpilieši un Latgales iedzīvotāji Latvijas nesamies pārpārējiem caur pasaules malām, meklējot to vietu, kur atrast laimi, mieru un veldzēt savu saprātu. Dargie, kā izrādās, viss ir blakām, jo agrāk cilvēki Mežciemu izjuta kā tādu miera ostu. Visvairāk un decentā gribas runāt tieši par Mežciema koka arhitektūru, kura ir kā pērle, ja runā vispār par Mežciemu. Lietas, kuras gribas saglabāt un paturēt sev rokās, kuras aiziet ar katru dienu, diemžēl nebūtībā. Tā ir koka arhitektūra. Tad, nu, tu kā cilvēks, kas dzīvo Mežciemā un daudz ko zini par arhitektūru, varētu vairāk raksturot Mežciema koka arhitektūru. Tā vieta, kur mēs esam pašlaik. Viņiem ir ļoti skaits, tai vietai ir ļoti skaits nosaukums – Mežciems. Un Mežciems mums ir viens no Daugavpils pilsētas mikrorajoniem, tā teiksim. Jā, jā, kurš bet, bija gan Paguļanka, gan Šalkonis, jā, gan, bet, gan, gan. Šim mikrorajonam, atšķirībā no visiem pārējiem, ir divas lietas, kuras viņu kādreiz izcēla no visa pārējo rajonu un apdzīvoto vietu fauna. Divas lietas. Intriga, tās ir tikai divas. Vai divas? Jā. Otrā lieta ir tas, kas atrodas kā paraugs mums aiz muguras. Tā ir unikālā koka abūve, ar ko raksturojās viss Mežciems. Tas ir sākot no 1900. Apmēram gada, līdz faktiski, līdz šodienai nē, jo jau gadus 5-10 apakaļ te jau sāka celt gāzbetonu, fibrobloku un tā tālāk. Visu skaistumu, kas novērš šo te maģiju. Šo maģiju, tieši tā. Šī ēka, kas stāv mums aiz muguras, nu, ir, manuprāt, unikāla. Viņa ir celta, konkrēti šī ēka ir celta, ja nemaldos, 1907. Gadā. Jūs paskatāties uz šito jūgenstila un klasicisma paraugiem, tas ir, kuri ir tapuši un iemūžināti kokā. Jūs redzat šitos kruzuļus, vizuļus, tā ēka vienaldzīgi vispār paiet garām, nav iespējams. Tāds piparkūku namiņš, kurš piparkūku, runā par to, jā, ka viņam ir dvēsele. Izstaigājot šīs mazās mīļās ielas, klausoties vēja skaņās, to var ļoti labi dzirdēt Mežciemā. Tevi pārņem šī saudabīgā sajūta saspēles starp dabu un koka arhitektūru. Bet, diemžēl, ar katru dienu koka arhitektūra iet zudumā. Mēs aktīvi aizšujam, apliekam to ar plasmasu un atdodamies šiem te lētajiem materiāliem. Vai vispār ir kaut kāda iespēja to glābt, bija iespēja glābt, vai tā ir aizējoša vērtība, par kuru mēs visdrīzāk varam izstāstīt tikai šajā raidījumā? Nu, es jums pateikšu tā. Nu, jau daudzus desmitus gadu atpakaļ, vismaz 20 gadu atpakaļ, Daugavpils būvvaldei vajadzēja izstrādāt saistošos noteikumus, kas reglamentē koka māju rekonstrukciju un restaurāciju. Noteikums, kuri aizliedz visu darīt to, ko jūs nu pat pateicāt, jūs saprotat. Bet, nu, diemžēl laiks ir nokavēts un, protams, šīs pagātnes skaistums paliek aizvien mazāk un mazāk. Un pašā Mežciemā, es domāju, ka pietiek ar vienu vai divu roku pirkstiem, lai saskaitītu tās mājas, kas ir palikušas tiešām neskartas, unikālas un neizkropļotas. Ka roku siltumu un Mežciema dvēseli jūs varat sajust tikai caur koka šarmu, caur grieztajiem logiem un ornamentu, kas dominē šajās mājās, kuras ir palikušas tikai pāris. Tad dariet visu iespējamo, lai šīs mājas ir kā vēstures mantojums jums, mums un visai Latvijai. Gribas teikt cilvēkam paldies, kurš šo trauslumu un šo piparkūku namiņu ir uzdāvinājis pirmkārt mums un tad arī sev. Viņš negāja šo vienkāršāko ceļu un neapšoja šo māju. Dievs zina ar kādiem moderniem materiāliem. Viņa ir tāda, kāda viņa ir bijusi. K
Kā bija tā, ka tu izlēmi un pateici, nē, es palieku pie tā, kas ir bijis, jo priekš tevis tas ir bez šaubām gan dārgāk, gan sarežģītāk, bet šo ceļu tu esi izgājis. Просто то, когда мы увидели, это настолько нас впечатлило с женой, что мы решили, что то, что есть, оно должно сохраниться. И мы даже не думали о другом, о чем-то. Вот, хотя мои приятели, строители приезжали, ну зачем тебе это развалина? Снеси, построишь новенький, будешь жить и все. Но... Потому что реновация, она же гораздо дороже обходится, и очень много думали, рисовали и искали, кто бы мог это сделать. Вот. Ну и слава Богу, тут был человек Александр, вот, который взялся за это дело, и практически вот все, вот, что, ну, кроме колонн вот этих, остальное все уже... Nu, renovirvana. Jums pašam ir elements, kurš patīk visvairāk jūsu mājā. Jūs sēžat, dzerat kafiju, jūs sakat, kā man patīk, pieņemsim šī grieztā saule. Nu, da, nu, это ж понятно, потому что это солнечный домик. Особенно, когда вот ты подъезжаешь, ты видишь этот рисунок, и уже это позитив. В итоге этот дом стал уже тем хобби, потому что содержать это тоже, извините, вот это все, это же ой-ой-ой. Вот, это постоянно работа, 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 но... Gribi saprast vietu, uz kuru tu esi atbraucis runā ar cilvēkiem, kuri no mazas bērnības skrēja basām kājām, rotaļājās kliedza un izjuta šo vietu kā savu dzimto vietu. Grieta, tas Mežciems ir tā vieta, kurā tu esi dzīvojusi, un joprojām braucu šeit, jo tu zini, ka gaiss šeit ir kudī labāks nekā Daugavpils centrā, kaut gan Daugavpils ir zaļa pilsēta. Nu, tiesa gan jāsaka, jā, jo... Tā dzimtā zeme vienmēr velk. Nu, tas tā emocionāli arī, laikam ar gadiem vēl vairāk. Mežciems. Tā ir vieta, kura tevi dziedē? Jā, protams. Jā. Tevis savs, tevis ir pierasts, tas viss tā kā savās mājās. Tavs liktenis ir sasiets ar pašu Mežciemu ļoti spēcīgi. Jā. Ejot laikam, Mežciems ir mainījies ļoti savādi uz visām pusēm. Kādas šīs svārstības un pārmaiņu laiks ir priekš tevis un priekš Mežciem? Tā man šķiet, ka man tas īpaši neskāra. Tā kā es kādreiz 40 gadus atpakaļ darīju kaut kādu savus bērna darbus, tāpat man arī šodien to jādara ir, ja? Bet nu, ar lielāku prieku un lielāku apziņu. Kādreiz lika mamma ravēt burkānus tā, ka man aiz asarām acīs neredzējās burkāni, bet nu, kamēr neizravēsi, nebija tā, ka jāiet kaut kur skraidīt palaida, vai ne? Nu, katram vecumam savi labumi, savi prieki un sava laime, bet nu, laime tā ir tur, kur mamma un tētis. Ar ko Mežciema ļaudis atšķirās no citiem ļaudīm? Pieņemsim blakām līstas, pilsētas un tā tālāk. Ir jābūt kaut kādam šarmam mežciemiešiem. Te tāds puššarms līksnes, jo Mežciems kādreiz bija līksnes pagasts. To mēs zinām. Vai nu līksnes muiža? Nu, varētu būt, kā viņa saucās. Slabotka viņu kādreiz arī sauca. Tātad Mežciemā dzīvo cilvēki, kuri strikti māk stāvēt ar vienu kāju pilsētā, ar otru kāju laukos.